Tad, lai remontētu skolas, un tad laiks ir no 3 mēnešus, savukārt bērndārziem tas laiks ir pavisam īsi, tur vēlams pabeigt līdz 1. augstam. Protams, arī bērndārs noslodze vēl augusta mēnesī nav pilna, bet vienalga. Nu, uz šo brīdi izglītības iestādēs veikti darbi 260 tūkstoši, tas ir nepilna puse no plānotā. Lielākais darba apjoms ir veikts bērndārzos, iet un pa pabeigtu. Tātad ir atremontētas 5 bērndārz grupas, kur vidēji izmaksas uz vienu bērndārz grupu, viņi apmēram 20-25 tūkstoši. Tad ir atremontētas virtuves telpas, un magvietiņā un rūķītī, un 2 grupu ģērbtuvi remonts, saulīti un zvaigznīti. Jā, tad kopējā summa, kā jūs redzat, ir vairāk kā 150 tūkstoši eiro bērndārzos, tālāk. Nu, un vispār izlītījošās iestādēs, skolās, tātad remonts, tātad 6. vidusskolā, kur ir liels darba apjoms, jumta remonts, turpat 50 tūkstoši. Starpstāvu pārsegumā savienojuma korozijas novēršana 1. pamatskolā un 6. skolā veikta, ventilācijas ierīkošana 3 skolās, nu un citi darbi tālāk. Tad mēs turpinām realizēt programmu mācības kvalitātes uzlabošanas, un šobrīd tiek veikti un liels darba apjoms jau pabeidz mākslas skolā, kas saistīs ar IKT sistēmas izbūvi. Nu, Jaudas namā nomainīti spoguļi ir baleta zālē. Nu, tā kā tagad ir viss tas intensīvākais periods, jā, bet šobrīd nav nekāda pazīme, kad varētu darbus nepabeigt līdz 1. septembrī. Nu, tad es gribu apsveikt Embūtes 49, Ugāles 32, šī iekškvartāla iedzīvotājs, šī kvartāla iedzīvotājs, jo ir uzstādītas bērnu rotaļierīces jaunajā bērnu kompleksējā rotaļu laukumā. Nu, turpinās tie labiekārtošanas darbi tur. Nu, mēs izmaksājam maznodrošinātajiem ģimenēm pabalstus vai pienācīgi sagatavotos mācību gadam. Gaidāms, ka tos saņems apmēram 240 bērni, tā ir skaitā 27 bāriņi. Nu, un tas atbalsts ir 30 eiro iepirkuma kartes veidā, un tad vēl ir vispār izglītošās izglītības iestādēs 43 eiro, tehnikumā, ja mācās 62, un augstskolā 121. Nu tā. Bet nu, ir tās 30 eiro, tie ir iepirkuma kartes, jā, tā kā līdz ar to tur nopirkt tikai tos mācību līdzekļus, kas vajadzīgi ir skolai, tur nevar nopirkt ēdumu vai kaut ko citu. Nu, ir veikta Valsts veselības inspekcija veikusi peldūdeņu kvalitāti, kvalitātes kontroli Ventspils peldvietās, tātad Pludmalē, pilsētas Pludmalē, Staldzenes Pludmalē un Bušnieka ezerā. Un visu ūdens kvalitāti atbilst normai. Nu, un mums ir arī šai laikā samazinājies bezdarba līmenis, jā. Nedaudz, bet ir samazinājies.